Šī ir šķirne monta, kas mums ir ļoti kraukšķīga un stingra un izturīga pret kraupi. Jūs zināt, kā kraukšķēja? Varat pagaršot? Dārzkopības institūta ģenētikas un selekcijas nodaļas vadošā pētniece Laila Ikas rāda savas selekcionētās ābolu šķirnes. Bērnībā viņa vēlējusies strādāt dabas rezervātā, tomēr pēc studijām augstskolā dzīves ceļš viņa aizved uz Dobeli. Es mācījos bioloģijas fakultātē universitātē, bet par dabas interesējos jau agrāk, jo man krustmāte bija, strādāja ārstniecības augiem, un es kaut kā jau no bērnības līdu grāvjos vācu puķītes un tavlīdzīgi. Latvijas Zinātņu akadēmija Lailai piešķīrusi Paula Leņa vārda balvu lauksaimniecības zinātnēs par izciliem panākumiem ābeļu selekcijā Latvijā. Laila ir staigājoša enciklopēde. Jautā vienalga, ko tu vēlies, vienalga viņai būs atbilde. Un ja viņa nevarēs atbildēt, viņa noteikti pateiks, kur to atbildi rast. Laila ir izcila zinātniece. Pateicoties Lailai, Latvijā ir tik daudz brīnišķīgu ābolu šķirņu, jo viņa noteikti ir savu vārdu uz visiem laikiem ierakstījusi vēsturē kā izcilākā selekcionāra tieši ābelēm. Bet Laila ir arī, es viņas iepazinusi, kā cilvēka ar ļoti plašām zināšanām par dažādām dzīves jomām. Viņa ir ļoti radošs cilvēks. Laila raksta dzejoļus, Laila dzied korī, Laila ceļo un Laila daudz lasa. Lailas paspārnē tapušas 11 jaunas ābolu šķirnes, vēl 4 šobrīd ir reģistrēšanas procesā. No selekcijas pašiem sākumiem līdz šķirnes reģistrācijai paies ļoti ilgs laiks. 2007. Gadā tika veikts krustojums, nākošā gadā iesēs ēkliņas, tad viņš vienu gadu tiek audzēts siltumnīcā, lai dabūtu lielu skaistu stādu, atlasa izmet ārā visus slimos, nesmukos. Pēc tam iestāda laukā, un laukā pēc 5-6 ātrākais gadiem sāk ražot. Ātrāk nesāk sēklaudzīt, ražot, ja labi kopts. Bet tad viņš vēl ir jāpavairo, ja viņš mums viņa patika, uz tādu augumu pocelmiem, lai būtu vairāk koku. Vēl gadus 5 pārbauda, un tad vēl nodod šķirņu reģistrācijai, un tur tas saucamais AVS tests, kas tiek veikts Polijā, arī iet gadus 4-5. Kopā iznāk 20-25 gadu optimālā variantā. Katra šķirne ir īpaša, tai no citām jāšķirs pēc garšas, ražības, slimību izturības. Laila meklē arī iespējas radīt tādas šķirnes, ko Latvijā būtu pēc iespējas ilgāk uzglabāt, nezaudējot garšas īpašības. Viņa gan stāsta, ideāla šķirne joprojām pasaulē nav. Man personiski mīļākā šķirne Gita, tā ir mans mācas vārdā nosaukta. Tas ir rudens ābols, kraupja izturīgs, ļoti labi ražo, lieli skaisti augļi. Laila stāsta savā darbā, viņai visvairāk patīk iespēja būt dārzā un dabā. Ja dzīvē viss būtu jāsāk no jauna, visticamāk viņa izvēlētos tieši to pašu profesiju. Ulds Birziņš, Ivo Vejs, Latvijas televīzija.